Tātad esiet sveicināti Geto Games Rēzeknē, un šeit šodien gan futbols, gan basketbols, gan dažādas aktivitātes, un, protams, arī podkāsts ar ļoti vērtīgām sarunām, un mūsu pirmā viešņa ir Inese Upe, vietējā, un viņa ir Latgales ģimeņa atbalsta centra Daugavpils vadītāja. Lūdzu, aplausus. Aplausi ir. Nu ko, sāksim sarunu, un tas oficiālais pieteikums ir viens, bet dzīve nereti ir daudz plašāka un daudz, tā teikt, krāsaināka. Varbūt mēs varam pāriet uz tu. Protams. Varbūt tu vari pastāstīt, nu kas tad īsti slēpjas aiz tavas darba ikdienas? Kas tur reāli notiek? Labdien visiem! Nu, mana darba ikdiena ir gana plaša. Un tas, kas ir prioritāri, tā ir bērnu ģimeņu atbalsts. Un tātad tiešām gribu uzsvaru likt uz bērniem, jo viena no devīzēm, kas nav tikai mūsu devīze, bet ir ļoti daudz organizāciju devīze, laimīgās ģimenēs, laimīgi bērni. Un tā, īsumā, ja, tad ir tādas lietas, kad mūsu organizācijas pirmais, galvenais uzdevums ir ārpusģimenes aprūpes nodrošināšana. Tas nozīmē bērni, kuri nevar dzīvot savās ģimenēs, viņi dzīvo auģu ģimenēs, viņi dzīvo pie aizbildņa, vai viņi tiek adoptēti. Ja? Un tas ir šo ģimeņu atbalsts, un tad mums ir vēl. Bet tas ir vislielākais darba apjoms. Tad nākošā darba joma mums ir Daugavpilī Daugavpils sociālo pakalpojumu nodrošināšana, sociālās rehabilitācijas programmas īstenošana. Un tad ir arī saskarsmes nodrošināšana. Tas ir ja vecāki nedzīvo kopā, bet lai bērns var tikties ar otru vecāku, un tas ir gana varbūt konfliktējoši, tad kāds no mums ir klāt, ja, lai tas var notikt civilizētā veidā. Un tad arī vēl ir tāds, šobrīd mums laiku pa laikam mainās tās programmas, bet arī šī projekta ietvaros ir tas, kad mēs notarmojamies ar mentoringu. Ja, tā kā bērniem ar uzvedības un atkarību problēmām nodrošinām mentoru pakalpojumu. Uzvedības un vielu atkarības problēmas ir tāda mūsu centrālā tēma. Iespējams, mēs pat esam viena projekta ietvaros, vai ne? Jā, mēs esam viena projekta ietvaros. Bet man gribētos tā pavisam vienkārši runājot, tas pakalpojumu klāsts ir ļoti liels, un tas nozīmē, ka arī tā problēma ir ļoti liela. Patiesībā, jā. Patiesībā ir tā problēma liela, jo tā problēma laikam ir tā, ka ne tikai bērnu uzvedība, ja, vai bērnu kaut kādas atkarības, ja tās var būt viedierīču vai jau arī kaut kādu citu emocionālu raksturu vai jau ķīmisku vielu lietošana. Ja. Bet laikam a priori ir tas, kad cik viņi ir vajadzīgi. Cik viņi ir vajadzīgi savai ģimenei, cik viņi ir vajadzīgi saviem vecākiem, cik ir tas, kad viņiem gribās nākt mājās, viņiem gribās ar vecākiem dalīties, vai, ja tie nav vecāki, tad tie ir kādi citi uzticami pieaugušie, ar ko viņi var būt atklāti arī par sliktām lietām. Un zinu, ka viņi tiks, varbūt viņi tiks slikti rāmjos, bet viņi tiks saprasti, viņi netiks atstumti. Tā. Tad, principā, tā mūsu laikmeta lielā problēma ir, viens varētu būt vecāka aizņemtība, kur nereti rodas arī, pēdiņās liekot normālās ģimenēs līdzīgi izaicinājumi. Un tā otra daļa, ka tie vecāki varbūt līdz galam nesaprot to savu pienākumu, ko viņi ir uzņēmušies, vai ne? Es domāju, ka tiešām arī daudzām tā saucamajām normālajām ģimenēm, jā, jo daudz strādā, ļoti daudz strādā, daudz ir ģimenes, kad viens vecāks ir šeit, otrs ir varbūt citā Latvijas malā, citiem ir atkal vēl varētu būt arī ārvalstis vai kaut kā savādāk. Jā. Tā ir tiešām vecāku ļoti liela aizņemtība.
Un reizēm ir arī tā, ka tas nav tā kā ļaunprātīgi, bet tās pārslodzes dēļ ir tā kā viņi varbūt arī kaut kurā brīdī nespēja vienkārši vairs objektīvi, tā kā, nezinu, varbūt viņi arī grib palīdzēt, ja, bet tīri varbūt pašam nav fiziski spēks vai emocionāli spēks, ja, un tad arī rodās, ja, un varbūt arī tas, kad viens ir pārguris, otrs vecāks ir pārguris, un mājās tā atmosfēra līdz ar to nerodās tā labākā. Un tad arī varbūt ir, kamēr ir maziņš, viņš to pieņem, bet tā, ka viņš paliek lielāks, viņam varbūt arī negribās nākt, varbūt kādreiz būs draugi, bet labākajā gadījumā tie būs draugi un tāda gana sakarīga draugu vecāku ģimene, bet, ja nē, tā ir iela. Bet es tā klausos un es domāju paralēli. Es esmu piedzimis Padomju Savienībā pašās beigās, un vienmēr, tad, kad rāda šīs skaistās memes par to, ka mūsu laikā jau zāle bija zaļāka, un mēs tur darījām šo un to un visu kaut ko. Un tas viens no stāstiem parasti ir tāds, ka mēs no rīta izgājām laukā no mājas, un vakarā atnācām mājās. Mēs bijām izskrētījušies, mums nebija nekāda drošinātāja apkārt, nekādi tur mīkstie paklājiņi, un viss bija kārtībā. Tad šodien sanāk, ka arī vecākiem līdzīgi kā toreiz laika nav, uzmanības nav, bet ir bērniem problēmas. Vai tas, kur ir tā sāls, kur tur aprakt? Kāpēc toreiz viss bija it kā ok, un šodien nav ok? Jā, es arī esmu par šo domājusi, jo arī, man liekas, vakar vai šodien ar vienu mammu runāju, kas man stāstīja par to, kā viņi ar bērniem klājās. Un tad es teicu, es atceros savu bērnību, un līdzīgi kā tu teici, jā, es atceros, kad mums tā kā nebija tādas sniega bikses, jā, kuras tā kā nelaid ūdeni cauri un tā. Un es atceros, kad es nācu no skolas un no kalniņa, un tās bija tādas sadītas bikses ar sniega kristāliem. Un var jau būt, ka arī bija zābaki slapji, bet tas nekaitēja braukt no kalniņa. Un tas nekas, ka varbūt kādreiz arī bija mājās brāziens par to, ka ir soma kārta reiz. Viņas netika tik bieži pirktas kā tagad, ja, jo tagad, ja būs saplēsta, nav problēma. Visi vecāki aizies, nopirks citu. Es domāju, ka tā varētu būt tāda atbildība. Tā kā bērnam, un tā ir varbūt ne tikai par bērniem iet runa. Ja mēs skatāmies, kas vispār notiek sabiedrībā, tā ir atbildība katram pašam par sevi un atbildība par otru. Ja? Jo es atceros arī tādus stāstus, kad saka, kad atnāk mājās, un tad tur, kāpēc jūs bijāt tur tik ilgi un vēl kaut ko. Un tad saka, es taču nevarēju neko darīt, brālis vai tur māsa palika, un es taču nevarēju viņu vienu atstāt. Un, tā kā šobrīd jau, man liekas, mums tiek normatīvu aktu, ja? Likumdošanas līmenī mums ir tas, nedrīkst tur tātad līdz 7 gadiem bērnu vienu atstāt, tad līdz 13 gadiem atkal tur ir citi nosacījumi. Un ir tā, ka ne tikai bērnam, man liekas, arī kaut kā pieaugušajiem nevienmēr ir tā atbildība gan par saviem bērniem, gan par citiem līdzcilvēkiem, gan pašam par sevi. Ja? Jo tāds kaut kāds, man liekas, tas ir tādas atbildības zudums, kaut kādas izpratne par to, ko es drīkstu darīt, ko es nedrīkstu darīt. Ja? Varbūt arī izpratne par to, ka mani vecāki par mani uztraucās, ja, vai arī tāda kolektīva atbildība, ja, ka, ja es neatnākšu uz kaut ko, tad viss kolektīvs no tā cietīs. Ja, kaut vai teiksim, ja tas ir sports, ja, ja viens neatnāk, spēle nevar notikt. Ja. Bet kur tur ir tā sakne? Kurā brīdī notika tas lūzuma punkts? Man šķiet, mēs pirms podkāsta mazliet runājām. Tu teici, ka tu strādā šajā jomā 20 gadus. Tomēr ir kaut kāds nogrieznīts, ir kaut kāda pieredze. Vai tas ir noticis tavā laikā, vai tas ir noticis agrāk vēl? Jā, man apmēram 20 gadi. Es sāku 2004. gada 2. februārī šajā jomā. Ne tieši šajā amatā tas ir vēlāk, 18. un 19. gads. Šajā jomā tad es sāku strādāt un atceros tos
tikšanās, tā saucās tikšanās ar sabiedrību. Ja, visbiežāk tas bija, vai mēs braucām uz pašvaldībām, jo tā tas sanācis, ka mans darbs vienmēr bija saistīts ar Latgales reģionu. Gan es braucu uz skolām, runāties bija, tagad braucām uz draugiem, un vienkārši bija iedzīvotāju sanāksmes un ar deputātiem un tā tālāk. Un apmēram tas 2004. un 2005. gads, tas bija tas moments, kad vairāk tika aktualizēts bērnu tiesību ievērošanas jautājums. Ja? Un, tāpat kā tad, arī pirms 20 gadiem viņš ļoti pretrunīgi tika vērtēts. Ja? Tāpat tās arī tas ir šobrīd. Ja? Jo arī tad bija runa par to, kā tad tā, kad bērniem būs vienas tiesības, nebūs pienākumi. Un šobrīd arī par to pašu tiek runāts, bet man atkal liekas, es domāju, ka mēs abi esam autovadītāji. Ja? Un, ja mēs zinām ceļu satiksmes noteikumus, un ja mēs viņus ievērojam, tad, protams, mēs nevaram dot garantiju, ka visi citi viņus ievēros. Bet, ja visi ievērotu ceļu satiksmes noteikumus, mēs droši brauktu, droši pārvietotos ar mašīnām pa ielām. Tā kā gana droši. Bet tad, kad šos noteikumus neievēro, tad arī gadās. Un šeit, laikam, ir arī tas aspekts, ja, kad arī tajā laikā, kad tika ieviesti šie grozījumi, ja, tā kā striktāk tika pievērsta uzmanība bērnu tiesībām un cilvēku tiesībām un tā tālāk, man likās tāda interesanta doma, kad būtībā daudzas lietas, kas tika ierakstītas normatīvajos aktos, patiesībā bija tāda vienkārši normāla, cilvēcīga attieksme, tāda cieņa vienam pret otru. Jo man kaut kā likās dīvaini, kāpēc tas, ka, nezinu, varbūt tad mēs rakstīsim, ir jāsasveicinās, jā, aizejot ir jāpasaka uz redzēšanos, tā, čau. Jā. Tā ir kaut kāda, man liekas, vērtību zudums, ja, vai varbūt tāds, kaut kā nihilisms, kāpēc man tas jāievēro, to, lai dara citi, jā. Es domāju, ka arī šobrīd ne tik daudz problēma ir varbūt ar bērniem, bet ir tas, ka daudzi no viņiem nav saprasti. Ne visi, bet daudzi nav saprasti. Un reizēm arī vecāki izvēlās tādu variantu, ka galu galā tur mums ir tādas un tādas un tādas institūcijas, un tad jau viņas lai risina. To nezinu, mana bērna jautājumu. Bet būtībā, ja man ir bērns, ja, vai diviem cilvēkiem pārsvarā ir bērns, tad tā ir pieaugušu atbildība. Jā, es varu tikai piekrist. Kaut kā tās vērtības viņas laika gaitā ir, man šķiet, izšķīdušas, tāpēc, kad ir tik daudz iespēju, ar ko salīdzināt. Agrāk varbūt nebija tik plaši pieejami stāsti. Tur nezinu, kā dzīvo Mozambikā, kā dzīvo Japānā, ko ēd Kalifornijā un tā tālāk un tā joprojām. Un tāpēc no vienas puses man reizēm šķiet, ka var vainot bērnu, ka viņš ir tur nemāk vai vēl kaut ko. Bet, ja tā godīgi, es domāju par sevi. Ja man būtu jāizaug pasaulē jau no bērna kājas, kur man ir šitas rokā, un man ir visas iespējas, un tur ir visi iespējamie triggeri, kas kaut kur veda, iespējams, es arī nebūtu tik normāls, jo liekas par sevi jau taču esmu normāls, vai ne? Bet interesanti, kā es būtu ticis galā ar to cīņu. Tad nākamais jautājums ir, tātad, ja 2004. gadā mēs sākām runāt par problēmu, tagad mēs turpinām runāt par problēmu un kaut kādiem grozījumiem, vai ir risinājums? Vai mēs, piemēram, ja mēs paskatāmies par Latviju, vai Latvijā par to domā, kā to risināt? Un otrs jautājums, vai, cik mēs esam Eiropas Savienības dalība valsts, vai Eiropā par to domāt ir no kaut kāda juridiskā viedokļa, no tiem visiem likumiem un scenārijiem, kur tad mūs grib vest? Būtībā noteikti ir tā problemātika tāda, kad man ir grūti pateikt, varbūt 2004. gadā apmēram jau man tā kā bija nojausma, kā bija, ja? Bet ja runājam par kaut kādiem agrākiem gadiem, tad es pilnīgi noteikti droši vien nemāku stādīties priekšā, vai arī tad tika uzskatīts, kad ir bērni, ar kuriem neprot, nevar tikt galā, neprot tikt galā. Vai arī tad tika uzskatīts, ka ir pieaugušie, ar kuriem nevar sarunāt, kuri neizprot kaut kādas lietas. Droši vien, kad jau bija, ja? Man tā kā nevaru pateikt. Zinu vienu to, kad
Kad ir tas, ka ļoti bieži tiek uzskatīts, un es arī tam pati saku, ja mēs sapratīsim pieaugušie, kā mums vajag adekvāti rīkoties, ar bērniem problēma nebūs. Jo visbiežāk jau ir tas, ka tā ir pieaugušo savstarpējo attiecību risināšana. Un, arī ar bērniem es domāju, ka, ja no mazotnes tiešām, pirmkārt, kaut kā baigi negribētos tām institūcijām tā uzlikt visu atbildību. Jo es pati piedalos, pati vadu mazliet šo te ārpus ģimenes aprūpes ģimeņu, tātad auģimeņu, aizbildņu, adoptētā apmācības. Un tur man ir tāda viena tēze, ko es saku, kad visi bērni piedzimst ģimenēs. Vienalga tie ir divi vecāki. Un ja visi bērni piedzimtu ģimenēs, kur abi vecāki ir ar izpratni, ar atbildību gan augstu, kur rūpējās, ja nedodies kaut kas notiek, tur ir, nezinu, onkuļi, tantes, vēl kaut kas, kas, patiesībā mūsu joma nebūtu vajadzīga. Mēs varētu kaut ko citu darīt. Es nezinu, ko, bet mēs varētu darīt kaut ko citu, jo nebūtu vajadzīgi ne sociālie darbinieki, ne bāriņtiesas, ne ārpus ģimenes aprūpes centri, ne auģu ģimenes aizbildņu adoptētāji. Labi, adopcija varbūt tas drusciņi savādāk, jo kaut kādā mērā ir bijuši kara laiki un visādi, un ir bijuši tā, ka bērni paliek bez vecākiem, un tad, tā. Bet pa lielam, tik liela, kā bez maz vesela darbības joma, mēs nebūtu vajadzīgi, jo bērni būtu vajadzīgi saviem vecākiem. Un tas liek aizdomāties par to, ka katram no mums, kāda mēs esam ikdienā, kādas izvēles mēs izdarām. Un noteikti svarīgi arī neklusēt, ja tu redzi, ka tavam kaimiņam varbūt nav, piemēram, tie labākie apstākļi, tad vismaz parunāties mēs varam, vai ne? Veltīt 5 minūtes kaut vai. Ka tas jaunais vai netik jaunais cilvēks, ka viņš nav viens. Gan parunāties, gan tādam, man liekas, mēs šobrīd, es domāju, ka jebkur. Es pieņemu, ka gan Rīgā, gan citās Latvijas pilsētās, gan arī laukos mēs tomēr visi dzīvojam gana saurupi. Katrs mēs dzīvojam savas mājas, sava dzīvokļa ietvaros, dod Dievs, ka vēl mēs tā visi ģimenes locekļi savstarpēji, turām rūpi viens par otru, lai gan arī tas nevienmēr notiek. Ja? Un reizēm ir tā, kad es to esmu tiešām redzējusi, kad arī šobrīd tas notiek. Kad nevis tā uzbāzīgi, ziniet, jūs neprotiet bērnu audzināt vai kaut ko, bet vienkārši saka, varbūt mēs tur visi varam uztaisīt kopīgu pikniku, varbūt mēs vēl kaut ko, varbūt mēs tur, un tad visi kaut kur kopīgi dodās, un tā ietekme tāda neuzbāzīga, varbūt, ja tu redzi, ka tas cits varbūt nepieskata savu bērnu vai vēl kaut ko, nevis viņam ņuņuņu, kā tu tā neproti pieskatīt savu bērnu vai vēl kaut ko, bet ar to savu darbību, ar savu piemēru, jo es pilnīgi piekrītu tam angļu sakām vārdam, ja slimi ir bērni, ja problēma ir bērnos, tad vecākam ir sevi jāmeklē. Nevis tā kā bērnā, nevis to bērnu ir jāpāraudzina bērnu, bet vecākam ar sevi ir jātiek galā. Un tad ir tā, ka, ja es tā skatos, es jau arī daudz ko savā dzīvē, man jau arī tā, es nepiedzimu tur, es arī tagad neesmu ne ideāla, ne perfekta, man arī ir savas kaut kādas nianses, ko es daru labi un kaut ko es netiku labi. Bet vērojot, kā to dara citi, es arī varu sev paņemt. Varbūt man viss neizdosies, bet kaut kāda daļa man izdosies. Ja? Jo neviens jau nepiedzimst uzreiz, ka noteikti, piedzimst maza meitene. Mēs zinām, viņa būs perfekta mamma. Mēs to neviens nezinām, kamēr viņa nav kļuvusi mamma, vai tieši tajā patās arī pa puisi. Un tad, kad tas ir, un tad, ja mēs iesaistamies kopīgi, nevis tā kā vieglāk jau ir nosodīt, vieglāk jau ir pateikt, viņi paskaties, kā viņi. Varbūt ir arī, es domāju, ka tā problēma ir diezgan daudz, ka ir gan tā stigmatizācija, gan mobbings. Taču ir foršāk parunāt, foršāk parunāt, kā viņiem nesanāk. Aprunāt, kāds tas teiciens, ka latvietim gardākais ēdiens otrs latvietis. Jā, bet es domāju, ka tas ne tikai Latvijā, bet tas tā foršāk ir aprunāt citus, gan, kad viņiem izdodas, un ja izdodas, kā viņiem tur tā varēja izdoties, tur noteikti ir kaut kas apakšā,
Kā es saku, ja nepatīk priecāties, var nepriecāties par otru, ja, bet varbūt kādreiz pašam, tā kā katram uz sevi paskatīties, vai izdodas. Jā. Sākumā tu teici ļoti daudz tās darbības jomas, un tas tāds institucionāls pieejams ar pakalpojumiem, ar visādiem aprakstiem. Un tajā brīdī, es vienkārši domāju, tajā brīdī, kad ir tam jaunajam cilvēkam problēma vai vecākam problēma, kā tas ir, cik viegli, vienkārši no pieredzes, cik viegli vai grūti ir pārkāpt vispār to pirmo soli un atnākt pie tevis uz centru vai uz kādu citu centru ciemos, jo man šķiet, un tas atkal ir tāds sabiedrības spiediens, ka tajā brīdī, kad tu ej pēc šāda veida pakalpojuma, tev uzliek virsū krustu, ka tu esi, ar tevi kaut kas nav kārtībā. Kaut gan pēc būtības tu jau nāc pēc palīdzības, vai ne? Kāda ir tā reālā situācija? Tā situācija ir tāda, ka tiešām ne tikai bērniem, ne tikai jauniešiem, bet arī pieaugušajiem ļoti negribās atzīt, ka ir kaut kāda problēma. Jo es ļoti bieži esmu sastapusies ar situāciju, kad pieņemsim, atnāk pie manas ģimene un saka, ziniet, vispār mēs esam ideāla ģimene. Un tad jau man, kad pasaka ideāla ģimene, man jau tā skudriņas un tāda stīvs mugurkauls, domāju, tik būs. Jā, tik būs. Un tad arī tā, mēs jau esam ideāli, bet tas bērns, saprotiet, jā, tas bērns, un pat nav svarīgi, vai tas ir mūsējais, mums pašiem tāds neideāls piedzima, jā, vai tā kaut kā, kaut kādā citādā veidā, kā saka, stārķītis, neuzreiz mūsu līgzdiņā, caur citu līgzdiņu. Ja? Ar mums jau viss ir kārtībā, bet tas bērns, viņš neatbilst mūsu gaidām. Tas ir tā kā galīgi. Ne, ja? Un bieži vien sanāk tā, ka varbūt te vienmēr es pati, ja? Bet tā mūsu komanda, kāds no darbiniekiem, varbūt kāds mēs arī sadarbojamies arī ar pašvaldības sociālajiem darbiniekiem, un tā, kā kāds no malas saka, es tā kā redzu, ka tur vajadzētu. Un tad mēs tiešām domājam, kā to izdarīt tā, lai nepazemotu. Lai arī tas cilvēks nejustos tā, ka viņam tiešām ir krusts uz pieres, un viņš jau viss ir norakstīts. Un tāpēc jau ir ļoti daudz, mēs jau arī esam nevalstiska organizācija. Man ir prieks, ka šobrīd Latvijā gana daudz attīstās dažādu nevalstisku organizāciju pakalpojumi, jo tas ir savādāk. Tas nav tas pats, ka es aizēju uz kaut kādu nevalstisku organizāciju. Un bieži vien jau ir tā, ka tur ir atbalsta grupa, es atnāku uz atbalsta grupu. Tas jau nenozīmē, ka man tur ir baigi daudz problēmu vai vēl ko, es vienkārši atnāku uz atbalsta grupu. Vai tur notiek tādas nodarbības, ja? Un seju uz tām nodarbībām. Un es neeju ar to. Mēs bieži vien, tad, kad ir arī diskusijas, kā to projektu nosaukt un kā vēl kaut ko, tad mēs paši tā sakam, jūs paši saprotiet, ko tas nozīmē iedot bērnam vai vecākam uzrakstīt iesniegumu. Lūdzu, uzņemiet manu bērnu atbalsta grupā bērniem ar uzvedības grūtībām, traucējumiem un atkarību problēmām. Man jau tā kā pašai liekas, ka man iet margā kaut ko parakstīt kaut kādu. Ja? Reizēm jau ir tas, ka arī pašiem mums tiem strādājošajiem ir jādomā, kā mēs to visu pasniedzam. Jo tas ir vienkāršāk, jo mēs nedalām un nenodalām. Šitie ir tie normālie un šitie ir tie nenormālie. Ja? Un tā ir vienkārši dzīvošana kopā. Dzīvošana kopā ļoti, ļoti daudz, ko nozīmē, pieņemsim tā labvēlīgi. Tagad es tā teikšu, tā teorētiski, ja, kad saucās tāds darbs kopienā. Ja? Ka tā ir kopiena, ka tās ir vienkārši kaut kādas kaimiņu aktivitātes, kaut kādas dzīves vietas, reģiona aktivitātes. Ja? Tāpēc baigi forši, kad ir piemēram tāds pasākums kā šodien, kad jaunieši nāk, viņi visi kopā darbojās. Viņi tur nāk tāpēc, ka viņiem patīk vai bumbu spēlēt, vai vēl kaut kādas citas lietas darīt. Un tad, kad viņi ir visi kopā, tad tas arī izlīdzinās. Bet, ja mēs nākam, ziniet, mums atnāca nosūtījums, jūsu bērnam ir problēmas. Tas ir no katra darbinieka profesionalitātes. Nevar tā.
Mums visiem, ja mēs jau tā skatītos zem lupas, mums katram atrastu kaut kādu problēmu. Un tagad, mēs Atrast pantu, tā teikt. Jā, atrastu. Jā, mēs tā kā varētu tā uz pieres tā lipināt. Ja šitie ir ar zilajām, šitie ar oranžajām, šitie ar sarkanajām un šitie varbūt ar melni strīpainajām zīmītēm. Ja? Un tie varbūt izredzētie 5 baltajām. Nē. Bet man liekas, jā, tas, ko tu minēji, ka pirms šodien notiek Geto Games Rēzeknē. Mums ir tātad futbols, basketbols, ir dažādas iespējas fiziski izkustēties, veikt mentālās veselības check-upu, paklausīties podkāstu. Un tad kāds cilvēks, kurš varbūt ne līdz galam ir tajā tēmā, viņam liekas, bet, ja jūs neizrakstījāt kaut kādus medikamentus, vai jūs neaizsūtījāt, nezinu, uz koloniju, vai nav tūlītējs rezultāts, tad tā ir vējā izmesta nauda, vējā izmests laiks, bet tā taču nav. Pilnīgi noteikti nav, jo tāds tūlītējs rezultāts, ja, lai gan, teiksim tā, es nestāstīšu varbūt šobrīd par speciālistiem stīkāk, ar ko mēs strādājam, bet arī vakarā aizvakar bija tāds viens ļoti jauks gadījums, kad pirms pāris nedēļām mums tur tāda bija sapulce un tur vienu bērnu, burtiski jau man likās, pēc tā apraksta monstrs, kas monstrs, nezinu kas. Un vakar tā mamma ienāk ar to bērnu manā kabinetā, un tā skatos, foršs, smaidīgs čalis, un viss, un tā kā mēs viņu parunājāmies, un tad tā mamma saka, tā tur jūs, tā speciāliste, viņa pa vienu reizi tik daudz izdarīja, un es domāju, nav jau tā, ka tur tas speciālists tik daudz izdara, bet tas, ka ģimene nenorobežojās. Tam bērnam ir kaut kādas lietas, kaut kādas nianses. Kopīgi meklējam risinājumu. Ja? Un galvenais tiešām nelikt tos zīmogus virsū. Kurš ir tas labais un kurš ir sliktais? Man tas tā šausmīgi nepatīk. Kā mēs tiešām sašķirotu kā zeķītes pa izmēriem. Nē. Un tad tā kā sakām, ok, ir kaut kas, kas jārisina, un nekad nenorādām, ka tieši tam bērnam ir tā problēma, ja? Bet tas ir komplekss, ka jāskatās. Ja? Un ja mēs tā sakām, ka kompleksi, un tad runājam ar to bērnu, ar to jaunieti, un viņam piedāvājam, kādi ir tie varianti, kuram tu piekrīti, nodefinē kaut kādas dažas savas problēmas, kuras tu no viņām esi gatavs šobrīd risināt. Un tad, ja mēs sakām, ka mēs to darām kopīgi, un ka tā nav tikai tava problēma, un nav tikai tava atbildība, tad arī viss notiek. Ja? Bet tā, ka tas vienā dienā mainās, tā jau nenotiek. Ja? Un reizēm ir tā, ka reizēm ir kaut kādas arī programmas, kur, teiksim, pusaudžu gados vai kā viņas tiek izietas, bet rezultātu var redzēt varbūt 30 un 40 gados. Atkal, lai mēs nerunātu tā vispārīgi, varbūt gribas bišķīt iefokusēties uz kaut ko konkrētu. Tu minēji vairākas virzienus, kuros tu strādā. Viens, ko es saklausīju, bija mentoring programma. Tas ir kaut kas jauns. Pareizi. Šobrīd jā, šis projekts ir jauns. Jā. Varbūt, ka var mazliet pastāstīt, piemēram, vai man obligāti jābūt problēmai, lai pieteiktos, varbūt pasaka, kas tā ir pa programmu, un pēc tam, vai kurš ir tas brīdis, kad es kā cilvēks saprotu, ka man tas būtu vajadzīgs, vai man tas varētu derēt? Jā, ņemot vērā, ka tas ir tā kā šobrīd bērniem un pusaudžiem, ja, mentoru pakalpojums, tad tomēr tur šajā gadījumā ir sanācis, kad ir caur sociālo dienestu pieteikšanās, ja, un patiesībā laikam biežāk sanāk, ka vispirms tas sociālais darbinieks, viņš tā kā zina, ka tā ģimene ir redzeslokā un zina, ka tur varbūt vajadzētu viņam atbalstu. Un laikam ir jāsaka tā, ka nevis jāapzinās, ka tā ir problēma, bet tā kā atbalsta piedāvājums. Un tad, ja tam jaunietim jau 15 gadi, tad viņš pats var nākt, bet, protams, kopā ar vecākiem vai vienu no vecākiem raksta iesniegumiem, viņš ir jaunāks, tad tikai vecāki nodās uz sociālo dienestu, uzraksta šo iesniegumu, ka viņš tā kā vēlētos ar mentoru sadarboties. Jā. Bet gribu teikt, ka tā nav tāda. Mentors tā ir tāda lietderīga, pozitīva laika pavadīšana kopā. Ar
ar tādu domu, ka tās ir pozitīvas ievirzes. Ja? Gan tas ir kopā ar mentoru, pieņemsim, jaunietis iet kafejnīcā. Viņš tur varbūt, nezinu, picu pēdu, varbūt tēju padzer un bulciņu, un viņš pastāst pie reizes, kā viņam ir pa to dienu un pa nedēļu gājis. Tās ir arī tādas pozitīvas aktivitātes, kā tas var būt baseina apmeklējums. Ļoti jauki, ka šobrīd arī reģionos ir, kad viņi var iet kopā paslidot, jā, uz baseinu kopā aiziet. Un tā kā jaunietis redz varbūt arī citas iespējas, jā, kuras tādas varbūt viņam iepriekš nav bijušas. Un pie tā visa, ka mentors arī uztur saikni ar vecāku. Ja? Tā kā, ka arī tas ir pozitīvi, ka arī viņš ir iesaistīts. Biežāk jau ir tā, ka tur ir kaut kāda nodefinēta problēma, vai tas nav skolas apmeklējums, vai tās varbūt ir kaut kāda neīsti labvēlīga brīvā laika pavadīšana. Reizēm gana bieži gadās viedierīču atkarības. Tā. Respektīvi, ok. Es vienkārši gribēju mazliet to sienu nojaukt, lai saprastu, kas tur īsti notiek. Jautājums, mēs runājam, ka nav uzreiz rezultāts, bet tomēr kaut kādam rezultātam dienas beigās ir jābūt. Nevar tā tikai pa tukšo. Varbūt ir no pieredzes kaut kādi pozitīvie stāsti, ar ko tu vari padalīties, pozitīvie piemēri, un varbūt arī kādi negatīvie piemēri, kur lietas nav sanākušas. Vienkārši, lai saprastu pēc būtības, kas tad ir tas, ko jūs darāt, un iespējams tas kādu vēl vairāk iedrošina nebaidīties un spērt to pirmo soli. Pie tā, varbūt, ja tie ir mazāki bērni, tad tā vairāk būs tāda labvēlīga brīva laika pavadīšana. Ko es gribētu teikt šajā labvēlīgajā brīva laika pavadīšanā? Bieži vien arī sanāk komunikācija ar dažādu interesantu profesiju pārstāvjiem. Un, mums ir bijuši reāli gadījumi, lai gan šis projekts ir jauns, bet ar mentorēšanu es laikam esmu uz to no 16. gada. Ja? Tas ir gana daudz. Un tad ir tā, ka šo komunikācijas rezultātā, kaut kādu tikšanos rezultātā, jaunietim rodās interese. Un ir bijuši gadījumi, kad sākotnēji viņi apgūst kādu profesiju. Un pēc tam viņi, atceroties to, kad ir bijusi tur, pieņemsim, ekskursija uz uzņēmumu, vai arī tāda interesanta saruna pie tējas, jā, varbūt arī ar tādu interesantu cilvēku kā tu un tā. Un tad viņš saka, jā, bet es arī varbūt gribu kaut ko mēģināt. Un tad ir bijuši tiešām, kad sākotnēji cilvēki izmācās par automehāniķiem, un pēc tam viņi arī paši jau būtībā veido savu biznesu, taisa savu autoservisu vai darbnīcu. Tā kā, tas ir tādi. Jā, ir tas, ka man liekas, pirmais un galvenais ir tas, ka, ja ne pats mentors, tad mentors ar savu darbību piesaista, parāda bērnam tādus cilvēkus, tādas aktivitātes, kas viņu iedvesmo uz kaut ko labu. Kas iedvesmo viņu mainīt dzīvē, un kad viņš notic, ja, kad varbūt nav tā mūžīgā gaušanās, ko tad man nekas nesanāks. Bet tur tā kā viss sanāk, ja? Jo tā kā, ja mēs aizējam tā reāli ar cilvēku, kurš kaut ko dara, ja? Varbūt viņš ir sporta aktivitātēm nodarbojās, varbūt vēl kaut ko, un tad viņš pastāsta, ka tas, kā es līdz tam nonācu, tas ir ļoti normāli, tur nekā nebija, nekas man feja neatlidoja, es vienkārši pats to darīju, un viņi notic saviem spēkiem un dara. Okay. Bet tā medaļas otra puse, es vienkārši agrāk esmu bijis kriminālistikas žurnālists. Tas nozīmē, ka es gāju uz tiesām, runāju ar vecākiem, kuriem ir noslapkoti bērni. Tur var sakot diezgan bēdīga tā aina. Un es uz savas ādas izjūtu kādus 2 gadus apmēram strādājot, ka nav tik vienkārši. Un ja tu esi vēl empātisks cilvēks, man šķiet, ka tu esi empātisks. Tad tev pašam dienas beigās ir diezgan grūti ar to visu tikt galā. Kā tu izdzīvo tādā ikdienas situācijā, kur tu nesaskaries ar tādiem saulstariņiem tikai? Tev tur ir arī, kā saka, mēnestiņi, vai ne? Jā, patiesībā tas tā ļoti bieži, un es ļoti bieži saku, ka man ir ļoti labi, kad es no rīta braucu stundu, mazliet ilgāk uz darbu, stundu atpakaļ. Tā kā tas ir laiks, ko es varu veltīt tikai sev.
Bet man varbūt arī vajadzētu vairāk aktīvi nodarboties, bet man tiešām kaut vai tas, ka es izēju pastaigāties, ja tā ir vasara, pagaidām es visu laiku briestu tam, kas arī ziemā varētu peldēties. Ja? Vasarā nopeldēties, pastaigāties, tā. Jo tiešām fiziskās aktivitātes ir tas, kas palīdz pārstrādāt to stresu. Jo jebkurā vecumā, pilnīgi jebkurā vecumā, jo tad tur tas stress neiestrēgst manī. Ja? Tas sliktais nepaliek manī, ja? Jo to pareizi piefiksēja daudz ļoti negatīvu emociju un arī tādu bezcerības sajūtu, jo nav jau tā, ka mēs visu varam atrisināt, ka mēs jebkurā situācijā mēs atradīsim padomu vai atradīsim speciālistu. Ir situācijas, kur arī mēs nevaram, kurās mēs nevaram palīdzēt. Vismaz tik lielā mērā, ka mēs to paši gribētu. Bet tad man nākamais jautājums, vai tas, ko tu dari, ir tavs aicinājums, ja tu to dari vismaz 20 gadus jau? Jā, tas ir mans aicinājums, jo tā kā bija, tā kā es teicu, apmēram 20 gadi, jo bija pa vidu 4 gadi, es biju devusies projām. Un tad, kad man piedāvāja atgriezties atpakaļ uz piekritumu, un tad bija viens brīdis, kad es sapratu, nevienmēr viss ir labi. Nevienmēr man visam pietiek spēka, bet es sapratu, ka tas ir tas, ko es gribu darīt. Un arī to, tad, kad es strādāju ar ģimenēm, ar jaunajām ģimenēm, es saku, ģimenē tā ir arī jābūt. Ja tu jūti, ka tas ir tavs cilvēks, nevienmēr būs forši, nevienmēr jūs par visu varēsiet vienoties, nevienmēr viss apmierinās, bet tu zini, ka tas ir tavējais. Tad arī tad, kad būs grūti, tu atkal celsies, iesi, darīsi. Un tāpēc, ka zini, ka tas ir tavs. Vismaz šobrīd tas man ir tā. Varbūt tu vari padalīties ar kaut kādu tādu zemāko punktu, kaut kādu krīzes punktu, kur tu esi bijis krustcelēs un domājis, nē. Vai tā ir kaut kāda situācija, piemērs, notikums, kur tu saki, bāc, es šito vairāk nevaru izdarīt. Es vairs nevaru turpināt. Gan jau, kad ir bijušas vairākas tādas situācijas, ir bijušas, ja pieņemsim tieši tās ģimenes, ar ko es strādāju, un tur sastopās ar vienu no ģimenes locekļu nāvēm. Un tas varbūt tur pēc tam nav tik vienkārši viss. Varbūt mans skatījums un mans redzējums uz to visu atšķirās no kāda cita redzējuma. Un tad varbūt ir kādreiz tā doma, vai man to visu vajag. Galu galā tie nav mani radi, tie nav mani draugi, tie ir sadarbības partneri un tā. Bet tad droši vien kā ārstiem ir. Pamēģina kādu ārstu, kurš ir labi, es ne tik daudz, bet 30, 40 gadus viņš ir nostrādājis, operējis. Un tagad viņš sapratīs, diemžēl arī ārstiem gadās bēdīgi rezultāti. Ja? Un tad, ko viņš sacīs, nē, ir bēdīgs rezultāts, es tagad visu metu pie malas un nezinu, kur iešu aitas audzēt. Ja? Var jau būt, ka viņam arī baigi labi sanāks aitas audzēt, un varbūt, ja arī es tās aitas audzētu, varbūt arī man izdotos. Ja? Bet man liekas, ka tas ir tāds, tā, kad esi gan ilgi strādājis, tad tu saproti, ka ir zināšanas, ir pieredze, jā, ir grūtības, jā, ne viss izdodas baigi labi. Bet tu arī saproti, ka tā ir tava vieta. Vienkārši jādara uz priekšu. Nekas būs atkal kļūdas, bet vienalga ir jāceļās, jādara, arī tad, kad grūti. Ir tāds teiciens, pats esmu arī piedzīvojis, ka ir profesionālais kretīnisms. Tas nozīmē, ja tu esi uztaisījis vienu koncertu, tad tu vairs nespēji izbaudīt nevienu koncertu, jo tu visu laiku klausies nevis, ko tur dzied un kas dzied, bet skaties, kādas gaismas, kā tas, un visu laiku domas ir aizņemts. Vai tev arī savā darbā ir profesionālais kretīnisms? Noteikti ir. Jā, un es citreiz saku, mums tā varbūt ir tāda, neprofesionālā gaišredzība, bet tā ir tāda, tu redzi cilvēku, tu jau praktiski tāda kā definēšana. Ja? Tad tur ir tas, tur ir tas, tur ir tas. Bet man ir prieks, ka reizēm es pār to definēšanu, ja ir labais rezultāts, es vairāk tās pārējās identificētās problēmas un lietas neredzu. Ja es redzu to labo rezultātu, tad ir baigi labi. Bet, protams, ir, kā mēs reizēm smejamies, profesionālā gaišredzība. Tā nav gaišredzība, vienkārši tā ir pieredze. Tu zini, ja A plus B, C, un tad tu no tā visu var izdarīt secinājumus.
ir reizes, jā, tā kā redz uzreiz tur varbūt var identificēt problēmu, bet tu nevari identificēt rezultātu, kāds būs. Jā, bet tas tā ir. Tas tā ir. Un reizēm arī tagad tieši ar bērniem mēs strādājam, ir tā, ka atnāk un tā vēlme varbūt palīdzēt, jā, ir tik liela un tā kā liekas, šī te būs. Jā. Un tad tur kaut kas notiek, un tu redzi, tas jaunietis pasaka, ziniet, vai bērns saka, man šito visu nevajag, es tā kā kaut ko citu. Sākumā es to kaut kā gan pārdzīvoju, bet tagad saprotu, ka viņam ir arī tiesības vai viņai izvēlēties citu ceļu. Viņam nav obligāti, teiksim, ne jau gluži jāklausa mani, bet, vai kādu no maniem kolēģiem, bet viņiem ir tiesības arī savādāk dzīvot. Un laikam ir tā, kā tu pieņem to realitāti, ka ne viss ir tik skaisti, ne viss ir tik labi. Un reizēm, kad to situāciju atlaid, reizēm arī kaut kas pamainās. Tā ir. Es agrāk arī strādāju reklāmas aģentūrā, un viens no punktiem, es domāju, kas ir veiksmīgs reklāmas aģentūras darbinieks, kur tev visu laiku jādomā radoši koncepti, teksti, vizualizācijas. Veiksmīgs ir tas, kurš spēj paciest to, ka tev 99 reizes pateiks, ka tavs darbs ir sūds un nekam nedara, un vienu reizi tavu darbu paņems no tām 100 un nepateiks pat paldies. Un, ja tu tam vari iziet cauri, tad visticamāk tev ir kaut kāda perspektīva. Bet tev arī bērni ir, vai ne? Jā, man ir 3 bērni. Kāds vecums? 27, 23 un 14. Viens no viņiem šodien arī getiņu spēlē, vai ne? Jā. Varbūt tu vari tīri praktiski padalīties, jo tāda tev ir profesionālā pieredze, kas neizmērojama, bet arī, kā mammai ir tāda emocionālā, dabiskā mammas pieredze. Vai tu vari padalīties, varbūt, kas ir bijuši tavi kaut kādi veiksmes momenti, kaut kādas lietas, kā tu esi audzinājis, kādi ir bijuši tie principi, tīri praktiskas lietas, nekas tāds super sarežģīts. Bet, kas strādā, kas varētu arī palīdzēt citiem vecākiem? Man tā pašai liekas, kad vienmēr, tā kā es viņiem arī esmu teikusi, ka 2 jau man ir prom no mājām, jau pietiekami lieli. Bet tad, kad vecākais dēls, viņš bija ļoti jauns, ļoti agri. Un saistībā ar sportu viņš ļoti agri 13,5 gados devās prom no mājām. Un man arī nebija tad viegli, jo es nebiju gatava, ka tik ātri bērns aiziet savā dzīvē. Bet to, ko es viņam teicu, zini kā, ja gadās kļūdīties, dod Dievs, lai tās kļūdas ir pēc iespējas mazākas un pēc iespējas ātrāk, tu viņas aplausies ar tām kļūdām un gūsti pieredzi. Bet pilnīgi noteikti to, ko es kā mamma varu teikt, un arī citiem saku, ka, lai vai kā, vienmēr ir jāpaliek. Bērniem ir jāzina, ka pie saviem vecākiem vienmēr var atgriezties, vienmēr var zvanīt, vienmēr var griezties dienā, naktī. Vienalga, kāda mammai būs sapulce, vēl kaut kas, bet labi, es varbūt tur gluži kaut kādas beigās sapulces laikā neatbildēšu. Ja tagad ir kāds zvanījis, viņam nebūšu atbildējis. Ja? Bet tas, kad vecākam ir jāpaliek, nevis tā, ka ir jārisina vai jādzīvo bērna, bet ir jābūt atbalstošam. Lai bērni zina, ka vecāks būs, ka atbalstīs viņu. Un tas ir ļoti svarīgi. Tad man arī vienmēr tas ir līdzies, kad vecāks es sapratīšu, es varu izrunāties, es varbūt neatbalstīšu, gluži tā, tā kā kaut kādas tavas izvēles, bet tu man vari par tām sacīt. Es arī, ja es viņas neatbalstīšu, es viņas arī nenosodīšu. Un tāpat laikā arī varbūt tādu, no vienas puses, beznosacījuma mīlestība. Kad es tevi mīlēšu jebkādu un pie jebkādiem apstākļiem, nav tādu apstākļu, tu nevari neko tādu izdarīt, lai es varētu pateikt, ka es kaut vienam dēlam pateiktu, ka es tevi neatzīšu par savu dēlu. Nē, pilnīgi. Tu neko tādu savā dzīvē nevari izdarīt. Bet tāpat laikā ir kaut kāda arī rāmja, kad es virzu, kas ir vērtības. Vismaz manas vērtības. Tu vari arī viņas nepieņemt, bet manas vērtības ir tādas. Un man liekas, kas ir ļoti svarīgi, tā ir, es arī nevaru teikt, ka es esmu ļoti daudz vienmēr, jo es esmu, ja jau šeit strādāju, es esmu gan daudz savā karjerā ieguldījusi. Un pirmo reizi es mācījos, tad, kad man vēl nebija
neviena bērna, un es vēl nebiju precējusies. Un otrais atkal ieguva augstāku izglītību, kad jau bija visi 3 bērni. Un pie tā visa, kad lai cik tu strādā, vienmēr atrast kaut kādu laiku, ko tu velti bērniem. Ja? Un neskatoties to, ka es teicu, man vecākajam dēlam 27 gadi, es ļoti novērtēju, ka ne tikai jaunākais, bet arī vecākais un vidējais dēls, ka viņi man ir paši teikuši, ka viņi ļoti gaida, kad es braukšu pie viņiem, skatīties, kā viņi spēlē. Jo viņi visi nodarbojas ar sportu, amati. Un kad viņi vienmēr saka, mēs, tu atbrauksi, un kā tu nebrauksi, brauksi. Un tas, kad atrast laiku tiem bērniem, man liekas, ka tas arī ir. Es nevaru teikt, ka es no rīta līdz vakaram, ka es tikai domāju, bet sabalansēt karjeru un tomēr bērniem dot to priekšstatu, ka viņi ir vajadzīgi. Viņi ir vajadzīgi, viņu draugi ir vajadzīgi, viņu izvēles, viņu dzīves biedri ir vajadzīgi. Prieks dzirdēt. Tas, man liekas, man arī kā jaunam vecākam, man ir vēl pavisam maziņi bērniņi. Visu savu priekšā, tā teikt, kaut gan tagad jau reizēm ir visādi, tā teikt, jociņi, spociņi. Bet viens jautājums vēl šajā kontekstā, es pieņemu, ka daudziem vecākiem, kuri grib un cenšas būt labi vecāki, kaut kādā brīdī ir tā sajūta, vai tur bijis kaut kāds konflikts, vai tu mēģini vilkt to robežu, un tas bērns to robežu tā kā apstrīd. Un kaut kādā brīdī tas vecāks to arī var publiski neizrādīt, bet viņš var aiziet stūrītī vai tumšā istabā, vai iziet laukā un domāt, bāc, es īsti nesaprotu, ko es daru. Vai es esmu slikts vecāks? Un visi šie jautājumi arī parādās. Vai tev tā ir bijis un ko darīt tajā brīdī, kad šie jautājumi atnāk? Man ir bijis, un es arī esmu savā ziņā, kļūdas. Varbūt es esmu kādreiz tā rīkojusies, ka šobrīd saprotu, ka tā nevajadzēja rīkoties. Ja? Bet tad, kad tu to saproti, es uzskatu, ka tas nav nekas slikts, ka es kā vecāks lūdzu bērnam piedošanu, kad es tajā brīdī esmu aplami rīkojusies. Un pat ja bērns ir ļoti apvainojies, un viņš negrib dzirdēt, un tīpaši tie ir pieauguši bērni, ja, ir vairākas mīlestības valodas. Un ir jādomā, kādas ir manas mīlestības valodas, un jādomā, kā manu mīlestības valodu, lai sadzirdētu bērni. Es gan tiešām atzīšos, ka tas, kāda es esmu mamma, man ir ļoti palīdzējis mans darbs. Jo es laikam tomēr esmu no tiem cilvēkiem, kas redz, kā klājās citiem. Un tad, kad es braucu pa ģimenēm mājās, tagad kā vadītāja to nedaru, man reizēm bija tāda sajūta, ka es apbraucu 6, 7 ģimenes, redzu, kā viņi tur ņemās ar tiem pieņemtajiem bērniem. Bet parasti man bija, visbiežāk bija tā, ka es braucu un es domāju, vai es viņiem vairāk iedevu, vai es no viņiem vairāk paņēmu. Un tad ļoti bieži bija tā, ka kā es arī teicu, ka mums ir tie strīdnieki un tā, un tad tur tie, teiksim, pārsvarā tie ir tēti, bet reizēm ir arī māmas, kuras tā kā nevar, tur ir dažādi apstākļi, kāpēc viņi nevar regulāri tikties vai redzēties, vai vispār nevar tikties un redzēties ar bērniem. Un varbūt to kādreiz var kaut kāda vecmāmiņa vai kaut kādi tāda starpnieku personas. Un tad es esmu dzirdējusi tādu vienu stāstu, dzirdēju, ka tam tētim viņam ļoti, ļoti labi sanāk visādus pīrādziņus cep, bet tur ir tā situācija tāda, viņš tam bērnam jau 5 gadi, vai tur vairāk bija, netiek klāt un viss. Un tad tas tētis, caur kaut kādiem kopējiem draugiem, kas tikās, viņš cepa pīrādziņus un deva tiem draugiem, un tā kā viņi nesakā cienastu. Varbūt arī tas bērns pat nemaz nezināja, ka tie ir tēta ceptie pīrādziņi. Ja? Nav stāsts, ka obligāti kādam ir jācep pīrādziņi, bet jāatrod kaut kas, nezinu, kādam tie būs pīrādziņi, kādam tie būs, nezinu, laba vēlējumi, kaut kāda aploksnītē, kaut kas tāds. Bet, tad, kad ir slikti, meklēt kaut kādu ceļu. Ja? Nepalikt pie tā, ir tik ļoti slikti, visas neko negribu. Jā, varbūt reizēm ir, tad, kad pārim izbeidzās attiecības un tā, bet vismaz attiecībā pret bērniem meklēt šo ceļu. Ja? Kaut ar pīrādziņiem, ja? vai kaut ko citu, ja? Vai tā labo domu vēla, un tad tā laba enerģija viņi izlīdzina.
Ja, nu tas, un arī tā, ka, ja tas ir, bet it kā mans tas skatījums ir, ka tas ir jācenšas, tā varbūt, ne karstu putru strepu, bet, tā kā bišķi nogaidīt. Un tad tā kā, gan ātri mēģināt to darīt, jo varbūt nevajag 10 gadus gaidīt, un pēc 10 gadiem, varbūt tagad, bet, kādreiz varbūt vajag ilgi gaidīt. Jā. Sarunas noslēgumā, ejot jau uz tādu finišu, mēs šodien esam Rēzeknē, atgādinu. Mēs esam Rēzeknē un arī braucot skolu tūrē, Geto Games šajā gadā un iepriekšējā gadā devās uz ļoti daudzām skolām. Un mēs arī to turpināsim darīt. Un tas, ko mēs novērojam, ka nereti Rīgā varbūt tā atsaucība ir mazliet mazāka. Viņa ir tik un tā. Bet tā ir mazāka, bet tad, kad tu izbrauc ārpus Rīgas, tad bieži vien getiņš tiek sagaidīts, ka tie ir tādi nacionālie svētki. Viņi pat īsti nezina, kas tur ir iepakots tajā dāvanā, bet ka viņi ļoti, ļoti gaida mūs šeit. Jo šķiet, ka varbūt nav tur viena vai otra iespēja viņiem, varbūt ir mazāka finansiālā rocība un tā tālāk. Bet tu ikdienā esi ne tikai kopā ar bērniem un jauniešiem un ģimenēm, kuriem ir problēmas, bet noteikti arī redzi to kopējo ainu. Kādi tad ir tie bērni ārpus Rīgas, ja mēs raugamies uz Latgales pusi? Kādi ir tavi novērojumi? Zini, es teikšu, ļoti dažādi. Ļoti, ļoti dažādi. Ja? Jo, kā tu arī pareizi atzīmēji, es esmu ne tikai speciālists, bet arī esmu mamma. Ja? Un tad varbūt to realitāti, ko es redzu savā darbā, un to realitāti, ko es redzu, kad mans bērns apmeklē tās pašas sporta nodarbības. Visas tās ir divas dažādas realitātes. Ja? Es tiešām novērtēju, kad ir reģionos getiņš, ja? Bet es arī tā kā piebilstot, ka nevienmēr es to pati izdaru, ja? Bet ir arī citi ļoti aktīvi vecāki. Un tas ir regulāri, kā sākas getiņa sezona, arī no Rēzeknes un droši vien arī no citām vietām. Pa kādām pāris komandām vecāki saliek bērnus mašīnā un ved, un viņi atrod brīvās tās dienas. Ja? Un, tas ir patiesībā vēl lielāks laikam ieguldījums nekā, kad turpat, ja tev ir Rīgā, aiziet uz Rīziņkalnu, ja, tad šeit, bet nekas, salasās komanda, kādas divas mašīnas, brauc uz Rīgu, kādreiz viena, kādreiz divas, un notiek, un arī tepat uz vietas gana daudz, ja, bet tā starpība, es domāju, gan Rīgā viņa ir gana liela, ja, tā kā ir bērni, kuriem, es domāju, gan rocība, gan viss ir ļoti augstā līmenī. Gan arī šeit ir tāpatās, ja, kad, es domāju, ka tieši varbūt es tiešām tā salīdzinu, ja, un ja mēs runājam kaut kā tur ierunājies par savu bērnību, ja, tad es arī atceros savu bērnību, tad ļoti vismaz skolās mums tika teikts, ko jūs gribat, jūs no Latgales, jūs neko nevarēsiet vēl. Šobrīd es kaut ko tādu, varbūt kaut kur ir, jā, bet es redzu, ka tās debesis tiek ļoti pievilktas. Jā, un jā, viss ok, gribam, braucam. Jā, ir arī daudz bērni, kas gan uz Lietuvu, gan citur uz ārzemēm brauc uz nometnēm. Gan es arī sasaistot privātu un darbu, atkal teikšu, ka arī šobrīd daudz ir valsts programma, kad arī tiem bērniem, kuriem varbūt nav tā rocība, ja, kad viņi arī nokļūst. Jo ir šis tāds spilventiņš, ka to var izmantot, kas agrāk nebija. Bet, protams, ir arī tie, kuriem liekas, varbūt kādreiz tu varētu spilventiņu paklāt un sedziņu paklāt un spilventiņu nolikt, un tik un tā neko no tā visa nevajadzētu. Bet saku, jā, ir dažādi, bet es uzskatu, vismaz mans skatījums, ka vismaz pēdējos gados, jā, varbūt man pat pašai liekas, ja mēs arī salīdzinām to, ko sarunas sākumā runājām par bērnību un par tiem aizņemtajiem vecākiem, varbūt tad nevienam pat nelikās, ka to vajag. Es kaut kā, nezinu, es tiešām kaut kā neatceros, ka kaut kā vecāki būtu baigi iespringuši. Ja? Te, protams, ir arī citur tās medaļas otras puses, ja tā vecāki ļoti, ļoti iesprings. Ka manam bērnam ir jābūt, tur pieņemsim NHL zvaigznei, ja? Vai vēl kaut kam. Bet, manuprāt, kad šobrīd ir tā jaunā vecāku paudze, 30 gadnieki, 40 gadnieki,
kuri daudz vairāk iesaistās savu bērnu ikdienā, daudz vairāk iesaistās audzināšanā un tādās viņu izvēlēs, ja, un viņu atbalstīšanā. Jo varbūt arī tas, kas bija mūsu bērnībā, tad tur vienkārši vajadzēja savu gribu, un tas, kas bija uz vietas piedāvāts. Ja. Tad šobrīd šī jaunā vecāku paudze tie ir tie, kas ne tikai atbalsta bērnus, ja viņi arī paši varbūt ļoti nopietni piedomā, ka arī viņiem ir vairāk jāstrādā un vēl kaut kā, lai viņi varētu to nodrošināt. Un es domāju, ka ir gana daudz bērni, kas tiek vesti no pilsētas uz pilsētu, uz lielajām pilsētām. Jo man liekas, ka es kaut kā savā bērnībā, ja es būtu savai mammai vai tā teikusi, zini, kā mamma, vajag mums uz Bausku aizbraukt. Ja? Tu būsi strītbols. Laikam uz mani paskatītos, teiktu, ko tas izdomājis, kāda balska, kāds strītbols. Bet šobrīd ir šie vecāki, kas to uztver ļoti normāli, kas atbalsta savus bērnus, un es par to varu tikai priecāties. Tātad robežas ir tikai mūsu galvās. Uz šādas pozitīvas nots, es domāju, mēs varam noslēgt šo sarunu. Maza piebildē, mēs arī Rīgā īstenībā ļoti redzam un piefiksējam tās komandas, kuras ir braukušas no citām pilsētām. Mēs ļoti gaidām, mēs vienmēr tiešām no sirds priecājamies. Es atceros, man šeit pagājušā gadā vai aizpagājušā gadā Geto Games festivāls Ventspilī, tas ir atkal pavisam cits gals. Mums bija šeit kaut kādas 4 vai 5 vai 6 komandas no Krāslavas vai pat vesels autobus. Un likās tik super, ka viņi gatavi braukt tik tālu ceļu. Starp citu, šodien šeit Rēzeknē un no Rīgas līdz Rēzeknē, tie, kas nezina, ir 3,5 stundu brauciens ar auto. Ir arī kādas 10 komandas no Rīgas, starp citu, atbraukuši. Tā kā interesanti, kas viņus pamudināja, vai ne? Bet tā kā, jā, mēs tiešām ļoti gaidām visus un vienmēr priecājamies. Paldies! Un paldies, Ines, tev par tiešām foršu, vērtīgu sarunu. To mēs varēsim redzēt arī Geto YouTube kanālā. Un, jā, lai jums labi, lai jums silti un tiekamies jau drīz.